Nu, ideāli. Bet varbūt nopildējam to bildīt. Taisiet bildīt, mēs sanākam kopā, jūs man iepazīstināt. Un tad ar vārdu sakot, ko mēs varam pārkārtīt. Man bija gan bildes. Zinātniskās fantastikas filma, un tas ir ieskats nākotnē. Un, mēs domājam par to, mēs no sākuma domājam, skatīties kaut kur ļoti tālu, 500 gadus tālā nākotnē. Vai. Tagad es domāju, ka tas ir 20 gadus priekš, tas ir pietiekoši te pašā netālu, ka daudzi no mums to piedzīvos, bet arī pašā laikā tas arī, zinot, cik ļoti strauja tehnoloģijas attīstās, tas, man liekas, ir... Nu, mēs nevaram iedomāties, kas būs pēc 20 gadiem. Varbūt tiešām būs šie te virtuālie cilvēki, un, un varbūt, kad 3D tehnoloģija jau būs novecojusi, un mēs skatīsimies jau pavisam kaut ko citu. Elīna Milta, Maksmē. Kad es šim projektiem pieslēdzos vidū, un strādāju tieši pie Kārļa Vītola filmas un DJ Eglīte taisnījām reklāmas. Tad nu, domājām koncepciju reklāmām un izvajot no koncepcijas tika piemeklēti gan materiāli, gan, gan rekvizīti, gan, gan tika izveidoti. Līdz ar to tika piesaistīti citi cilvēki, kas to palīdzēja realizēt. Un savukārt Kārli bija jau konkrētāk. Kārlis jau zināja vairāk vai mazāk, ko viņš vēlās. Tad, nu, mēs mēģinājām likt tās galvas kopā un kaut kādā procesa rezultātā tas radās tieši tā, kā jūs redzējām. Gunters Graigs, stereogrāfs, starp režisoru un, un operatoru. Nu? Un montāžis. Un arī montāžis drusk, jā. Es teiktu tā, ka šis ir ļoti labs konceptuāli, kā, kā, kā tādā Rīga 2014 ietvaros. Rīga 2014 bija piedzīvojums nu, visai pilsētājiem. Tas rezultāts ir, manuprāt, pietiekoši izdevies. Mēs tur savā starpā varam parunāt iz kaut kādas štēles, kuras mēs citiem neteiksim, bet, bet pa, pa lielām, kā saka, lielos vilcēnos tas ir tīri okay, izdevies tāds. Tā ir jauna rotaļa lieta darbs. Riktīgi rotaļa lieta ir, jā, jā. Un esat laimīgs filmē, kad ir izdevies. Atšķirībā no varoņiem, jā. Cik ilgi bijusi prakse pirms uzsāka filmēšanu? Nu, tas ir, ir bijuši vairāki testa, testa filmēšanas, es teiktu, četras varbūt kopā, kad ir likts viss sets kopā un skatīts, kas veidojās un kas sanāk. Un, un pārējā prakse ir nu, savā nodabā, eksperimentējot ar, ar foto formātu. Un, un cik ilgi filmējāt? Kopā šis projekts, cik tad sanāca tīrais laiks? Mums viņš, mēs viņu filmējam dažādi, nu, atcer, nu tādos pa posmiem. 4-5 dienas, tātad kopā mēs varam sacīt, ka tas ir kād, jā, kaut kas tāds sanāk. Nu, mēnesis stabili, vai ne? Nē, nu ar starpbrīžiem, jā, jā, tas ir kaut kāds apmēram mēnesis. Nu, plus vēl ir, ir post. No, pēcapstrādes laiks. Jūs tātad, jūsu uzdevums bija vēro to, lai filmēšanas laikā stereoskopijā būtu pareizi, ja? Nu, stereogrāfs strādā kopā ar, ar scenāristu, nu, tā kā pēc likuma plāno, plāno kadrējumus, pēc tam strādā kopā ar operatoru, plāno laukumā setu, gaismas, palīdz arī māksliniekiem saprast, kādi priekšmeti ir strādā kādi mazāk. Labdien, Kārlis, Kretis, Latvijas. Jā, tā ko darāt? Žēvīm vismēr. Vai jūs redzat to mūsu, nu, ar to pozīciju, kurā nu, es, jūs, es, mēs te esam es redzu mūsu. Vienkārši to, kas notiek apkārt, nu, kad ir vajadzīgi ļoti dumi cilvēki, lai viņi varētu vairāk strādāt un vairāk pelnīt naudu rasnām cūkām. Paši, cik es kārvika pilnīgi tā, nu jā. Kur jūs tik jūtāt sevī to aizrautību, kur jūs esat sasmēlies kā mākslinieks? Aizrautība? Jā, jā, tu nikno pret to, nu, pret to uzstādījumu, kas jums ir ļāvis saglabāt to jaunības tīņu gadu maksimālismu. Nu, es esmu pastrādājis reklāmā. Aha, nu skaidrs.
Un kā jūs skatāties uz to rezultātu tagad kopumā? Vienmēr arī attiecās pēc vairāk. Vienmēr vajag augstāk, labāk, jā. Un tas ir tā. Bet, teiksim, kas ir tas, kas jums pašām prieks man izdevies un kas kolēģiem izdevies ir? Tur ir tādas smukas vietas. Es domāju, māksliniekiem atbildēt uz jautājumu par kolēģiem ir diezgan muļķīgi. Ja? Jā, mākslinieki domā tikai par sevi. Dīdzis Eglītis, viens no režisoriem. Cik jūs vispār esat režisori? Vispār četri, šeit divi. Kāpēc notika tā, ka ir vairāk režisori, pusstundas filmai? Tas būtu tad Astrai Zoldinai jāprasa, bet viņa droši vien Vācijā tagad ir, jo viņa ir tā, tā kā jā, radošā astri. Koncepta autori. Nu, kad tas sākumā bija konkurss, kur režisori varēja pieteikt savas idejas no šīm filmiņām. Un tur tika atlasīti tie, nu, triju filmiņu autori. Un tad vēl tikai pēc tam sāka domāt par to, kā, nu, par ko tad tas īsti kopsumā ir, nu, kā to apvienot visu. Un par cik tā Kārļa filma un Nelaimīgais tieši tā precīzāk vārdos pasaka to, kas tieši tur arī notiek, nu, kad jūs neesat laimīgs, mēs jūs atlaižam, ja. Un tad Astrai radās tā doma, kad ap to frāzi faktiski arī varētu savilkt to, nu, visu kopējo konceptu idejas, ja paskatoties pārējo scenāriju, saprat, ka īstenībā dziļi iekšēnē tie cilvēki katrs grib būt laimīgi. Nostrādājāties pamatīgi vai tā? Ar baudu varēja? Nu, to var no abām pusēm paskatīties. Kaut kāds tas mocību elements tur arī bija, no tās nenāca viegli, ka ir izdevies labāk nekā es varbūt sākumā biju iedomājis, ka tas būs. Nu, tas man dara vislielāku prieku, tāpēc es arī ar tās saldās mokas varētu nosaukt tādi. Jā, Inga Tropa aktrise. Cik tālu, kā saka, uzlabot, pārveidot tā jūsu personu? Mana persona, viņa ir viņa nākotnes sieviete, kura, kā tā pasaka? Arī ir uzlabota? Nē, nu viņa papildināta, es nezinu, varbūt informācijas ziņā, bet pārējā ziņā viņa būtu tā kā mūsdienās dabiskais cilvēks. Eksemplārs, jā. Tomēr arī nav tas, kas ir vajadzīgs, un tad, kad atnāk parastais puisis, strādnieks, mazliet iesvīdis un mežonīgi izsaucis, varbūt tur meklēt. Nu, viss paliek tādi parājoties gaisā, kas tur būs, nezinu. Ir akord. Man bija paredzēts tad surprise, 5000 eiro katrai mazai filmiņai, par ko nevar uztaisīt gandrīz neko, bet nu, tas ir tā ražošanas daļa, tā kā tehnika un daudzas lietas jau bija sarunātas pirms tam, nu, tas ir konkrēti tā kā nu, menedžēšana un izņemot tad, jā, kameras tehniku un 3D tehniku, lai uzfilmētu to vienu stāstu, tad katram 5000. Jā. Jānis Jarāns centos būt aktieris. Bet ka filmējas tā, jūs jūtat, ka jūs filmējat 3D formātā? Nu, nē. Filmēšanas laikā neko nē tā. Nu, būtu tā kamera, būtu tāda savā, bet tā filmēšanas laikā nē. Tas ir tāpat, vai tu spēlē vienā teātri vai otrā teātri, bet arī tu esi uz skatuves. Cik ilgi notika filmēšana? Vienu dienu. Vienu dienu, jo tā epizode bija jāiefilmē arī vienā dienā, un mēs tā arī izdarījām vienā dienā. Un, protams, tas bija no rīta līdz vēlam vakaram. Jā. Bet ka pats tur ir iekšā latviešiem, tad pirmā filma? Nu, pagaidām pirmā, jā. Smukas meitenes, viss smukas. Skaņas smukas un efekti ir smuki, un domāju, ka cilvēkiem patiks. Un sākums pirmais jau vienmēr tās pagrūtāks ir, bet pēc tam, ka ieskrienās, tad es tā domāju, ka būs tā, ka varbūt ka pat nevarēs vairs apturēt. Tātad speciāli 3D Latvijā.